Notien vēlreiz Ventspilī. Ļoti bieži man saka, Anistant, lūdzu mani sakratiet, sarājiet man. Nu, tad es to arī daru. Un cilvēkiem tas patīk. Jo, ja tu redzi, ka tavam tuvākam, tavam cilvēkam, kam kaut ko tu nozīmē, un viņš tev nozīmē, iet slikti, bet tu stāvi smaidi, ka tāds muļķis, un izliecies, ka visi kārtībā. Tāds viss būs labi, tas ir tāds muļķu mierinājums, un nekas vairāk. Esiet godīgi. Ik klausies, draugs, tu dar aplam. Un tas draugs varbūt pirmajā mirklī sadusmosies, bet pēc tam viņš pateiks paldies. Es visu dzīvi es runāju patiesību, tāpēc ir bieži cilvēki, kam es ļoti nepatīku. Bet ne jau tāpēc mēs piedzimstam, lai visiem patikt. Bet lielākā daļa šodien, kas grib to patiesību dzirdēt, viņam vajag kādu, kas to pasaka. Jo tās slimības jau mēs arī sapelnam taisni tāpēc, ka mēs negribam dzirdēt patiesību. Ka mēs krājam dusmas, krājam aizvainojumu. Kad tas dusmas uz vecākiem nāk līdz visu mūžu, labi, nevienmēr vecāki bija zinoši un mīloši, piedodamies viņiem, mēs, tas bija briesmīgs laiks, kad mīlestība tika noliekta, un nu, jūs atceraties, kādi bija tie 50 gadi. Tā viņi bija, kā viņi bija. Protams, ka tie maisi ir jātājas vaļā, un daži likumi arī būs jāpieņem, lai no pagātnes tiktu vaļā. Bet ko nu mēs nedarīsim, raganu medības mēs netaisīsim. Nevienu arī nevajag notiesāt. Es ļoti labi atceros, ka tie bija laiki, kad kultūras cilvēkiem, ja viņi gribēja kaut kur braukt, vai pat ja viņi gribēja publicēties, viņam bija nu, jāpielīmējās, jāpiesmīrējās tai sistēmai. Un pat jāparakst zinām dokumenti, jo nevienu nekur nelaida. Nekur. Mums turēja maisā, mucā, pēc pundu baroja. Nu, tad palaidinās tiem, kuriem vēl bija tā vecā paudze, kam bija zināšanas, kam bija pat grāmatas mājās, kuras tomēr katru māju nevarēja izkontrolēt, lai saprastu, kas ir kas. Eliņa! Tur jau ir tā lieta. Ir tā pagātne jāizrunā. Un nevis tur arī bija slikti. Tad jau mēs šodien te tādu nesēdētu. Jā, komunists un kapitālists ir viens un tas pats. Un nekādas atšķirības. Pilnīgi nekādas. Tā ir piramidālā sistēma, kur augša barojas no apakšas. Un viņa tagad grūst kopā. Lai viņai labi izdodas sagrūt, jo jaunā enerģija ir klāt. Un tas ir pavisam savādāk. Tā ir mīlestība, kas ir tik ļoti nepieciešama. Un turpat tūku nevajag. Mīlestības vārdiem nevajag tūku. To saprot jebkurš, vienalga kādā valodā mēs to teicam. Bet tā ir tā cilvēka mīlestība, tā ir pasaules mīlestība. Tā ir mīlestība pret jebkuru dzīvu radību, kurai mēs necentīsimies darīt pāri. Jā, bet tomēr liela daļa ir arī gaļu. Bet arī tā ir pasauli iekārtot. Un arī tas ir jāpieņem, ka mēs tomēr mācīsimies nevienu nenosodīt. Un kur nu vēl sodīt. Un ziniet, tiem, kas teic maisos, un tiem, kas ir bijuši komjaunieši un partijas sekretāriņi, vislielākais sods būs tad, kad mēs iemācīsimies viņus aizmirst un ignorēt. Jo viņi jau pa tiem gadiem izveidojās par tādiem vampīriņiem. Viņi labi jūtās, un vēl tagad jūtās, kad viņiem tiek pievērst uzmanību. Un ko tad mums dar mēdī? Pa citu nav ko runāt. Ne par to, ka mums ir tautai sasniegumi, ne par to, kāda mums ir zinātnes sasniegumi, un ar tā ir lieta, kas būs jāsakārto. Mēs varam. Bet mums tiek iebarot muļķīga, stulba informācija, lai tik mēs viņus neaizmirst šos te sistēmas cilvēkus. Bet es zinu, ka jūs esat spējīgi, jūs esat gudri un stipri, un tagad jūs mācīsieties aizmirst. Ja mums jau viņus nevajag. Es, kad māju remontēju, pusjumtiņu uzliku, norēķinājās un teica, man jūs vairāk nevajag. Kāpēc? Un bija rudens. Pusotru gadu.
Bija 2004. Gada ziema un izturēja vējš, vecais un pus no jaunā. Un viņa man brauca, bet jūs taču nekad nekliedzāt, es nekad nekliedzu, bet es jūs negribu. Un jebkuram no jums ir tiesības, un vajadzētu tā kā iemācīties, es nekliedzu, bet es to negribu, es to nevēlos. Mācīties pateikt ne. Un ja ne, tad mācīties no bērniem un mazbērniem. Viņi mums šodien rāda piemēru, un skaidri un gaiši zina, ko viņi negrib un ko viņam nevajag. Ieklausieties un mācieties. Es arī mācos. Atā.